Re! Viss ēters ir te! Šorīt, tikpat kā visā Latvijā, valda sals. Autovadītājiem jāņem arī vairāk atsevišķu ceļu posmi, varbūt slideni, vietām redzamību turklāt pasliktina arī migla. Bet cik ilgi sals saglabāsies un kāds laiks gaidāms svētku brīvdienās, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt, Tom! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Nu, jānoprot, ka tiešām tas kails sals ļoti atbilstīgi prognozēm ir atnācis, klausot katram tavam vārdam, ko tu iepriekšējā nedēļā teici, ka nedēļas sākumā tāds arī būs. Cik tas ir stiprs, kā tu teiktu, un cik ilgi tad šāda situācija saglabāsies? Nu, nav lielu bažu, ka šis kails sals nodarīs kādus nopietnus kaitējumus lauksaimniecībai, jo arī šorīt zemākā temperatūra no vairāk nekā 30 novērojumu stacijām, kas ir Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centram, ir bijusi Alūksnē, minus 5,2 grādi. Ceļu novērojumu stacijas ir dažvieta vidzemē fiksējušas arī minus 7 grādus, bet šī tad arī būs nedēļas augstākā nakts, jo rīt, no rīta vēl arī daudz vietas sals, bet tas vairs nebūs tik, nu, par ļoti bargu arī to nenosauks. Nebūs tik bargs, tik augsts, gluži nebūs temperatūra, dažas grādus zem nulas. Un tad no trešdienas pakāpeniski jau kļūs siltāks. Trešdienas rītā tikai vietām austrumos temperatūra noslīdēs līdz minus 1, minus 2 grādiem. Un līdz ar to nedēļas pirmā puse gan vēsāka, gan arī gaišāka, jo lai arī šorīt un arī vēl rīt no rīta daudz vietu gaidāma migla, tomēr mākoņu sega būs plānāka nekā nedēļas otrajā pusē, līdz ar to laiks kopumā gaišāks. Iestājoties brīvdienām, atgriezīsies rudenīgāk laikapstākļi. Iegriezīsies dienvidrietumu vējš, kas būs brāzmains, un gaisa temperatūra ceturtdien, piektdien, sestdien un svētdien. Visas garās, varētu saukt tās par svētku brīvdienām, būs arī brāzmains, un debesis pārsvarā apmākušās smidzinošas lietus. Faktiski tas, kas 18. novembrī Latvijā novērojams visbiežāk. Tieši svētkos šobrīd pēc prognozes izskatās, ka temperatūra Latvijā varētu būt no plus 4 grādiem Latvijas austrumos līdz 7-8 grādiem piekrastē, tostarp arī Rīgā apmācies vēja brāzmu stāp 10-15 metriem sekundē un brīžiem uznāks arī pavisam nelielas lietas un līdzīgi turpināsies tad arī līdz pat nedēļas izskaņai. Ja mēs paskatāmies vēsturē, tad pagājušajā gadā, es nezinu, vai daudz atcerās, bet pagājušajā gadā mēs piedzīvojām siltāko 18. novembri meteoroloģisko novērojumu vēsturē, kad gaisa temperatūra Rīgā sasniedza 12,2 grādus, un augstākais 18. novembris savukārt bija 98. gadā, kad galvaspilsētā pat apsardzi noņēma no godasardzi noņēma no brīvības pieminekļi, jo temperatūra noslīdēja līdz pat mīnus 11 gadiem dienas vidū arī tā bija tikai. Bet šeit kadros redzam nesenāku 2004. Gadu, kas, nu, manuprāt, ir iegājis vēsturē ar tādiem, nu, nepatīkamākajiem laikapstākļiem, jo stipri sniga, tik stipri sniga un puteņoja, ka izveidojās bieza sniega kārta. Puteņa laikā nevarēja notikt daudz pasākumu Rīgā, tostarp arī nevarēja parādas laikā lidot helikopteri. Tā ka, ja salīdzinu šiem dažiem ekstrēmiem foniem, tad šis 18. novembris būs ar pavisam ierastiem laikapstākļiem. Un medijos ik pa laikam izskan šoruden ziņas par tuvojošos augstumu, sniegu, pirmo tādu ziemas uznācienu. Arī pagājušajā nedēļā atkal ir parādījušās jaunas ziņas. Šobrīd no savas puses, ko var teikt, 22. novembris varētu būt datums, kad gaidāmas kādas izmaiņas laikapstākļos kārtējais mēģinājums uznākt ziemai. Bet šobrīd prognozes joprojām nevarētu saukt par stabilām, ka tad mēs varam sagaidīt sniegu sali, jo sniegu tiešām gaida ļoti daudz. Sociālajos tīklos saņem gandrīz katru dienu jautājums par to, kad gaidāms pirmais kārtīgais sniegs un ziemas ainiņas, bet šobrīd prognoze, diemžēl, neko drošu neuzrāda. Turklāt izskatās, ka pēdējā 5 gada arī būs bijusi ar visvēlāko pirmo sniega kārtu Latvijā kopš veica meteoroloģiskos novērojumus, jo iepriekšējos gados pirmais sniegs ir snīdzis pārsvarā tikai decembrī, dažiet pat janvārī. Atceramies 19. 20. Gada silto ziemu, kad daudziet neuzsniga vispār nemaz. Tā kā
arī šis gads izskatās, ka vēl vien uz to pašu, jo pirmā sniega kārta novembra beigās, pat ja tā parādīsies tiešām arī, nu, tas nav ierasti mūsu reģionam. Tomēr, lai arī uz vienu vai dažām dienām, bet pirmā sniega kārta parasti tomēr parādās līdz novembra vidum, bieži pat oktobrī. Bet tā, ka šī nedēļa nekādas lielas izmaiņas nenesīs, izņemot to, ka atkal kļūst siltāks tikai daži augsti rīti. Šis vēl nākamais un jau trešdienas rītā būs jūtams siltāks. Paldies par ziņojumu. Ja? Paldies, Tom. Labdien tev arī.